Par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Sarunu platforma Cita domnīca. Čau klausītāji, mans vārds ir Monika Martinso un 5LV ēterā klāt ir raidījums, kuru veidojam tieši jauniešiem. Tā ir sarunu platforma Cita domnīca, kurā es vēlos vēlreiz uzsvērt, ka nav pareizo un nav nepareizo atbilžu. Vienkārši šeit sanāk vairāk jauniešu un dalās ar savu viedokli, lai tev klausītāji veidotos savus viedoklus par lietām, par kurām mēs runājam. Un paskatoties mazliet atpakaļ, pirms nedēļas bija raidījums, kurā mēs runājām par izglītību, jo tuvojas tas laiks, kad 12. Klases skolēniem ir jāiesniedz dokumenti dažādās augstskolās, un es domāju, ka jebkurā vecumā ir interesanti parunāt par izglītību, un tieši tāpēc arī mēs par to runājam. Ja tu neredzēji šo raidījumu, kurā piedalījās ar citu arī DJ Rud, Latvijas Universitātes pasniedzējs Roberts Vīksne un 12. Klases skolniece Evija Kļava, tad dodies uz www.5.lv un noskaties šo raidījumu vai arī uz 5LV YouTube kanālu. Un šodien savukārt ir raidījums par pavisam citu tēmu. Tas nebūs par izglītību, bet varbūt arī mazliet par izglītību. Tas būs par interneta izaicinājumiem. Ja visiem pazīstams kā interneta challenge, tie ir... Tas darbojas tā, ka tev ir dots kāds uzdevums, tevi izaicina izpildīt kādu uzdevumu, tu to izpildi, tas var būt gan sāpīgi, gan tev kaut kas jāpēd, tev jādejo vai kaut kas tāds, un tad tu to šo te izaicinājumu nofilmē un augšu pielādē sociālajos tīklos, un tu izaicini izpildīt šo te uzdevumu vēl kādu. Un par šiem izaicinājumiem esmu uzaicinājusi parunāt divus jauniešus, kur aktīvi darbojas sociālajos tīklos. Pirmais no tiem, jau ļoti priecīgs vēls iepazīstināt ar sevi, ir Armands Jaunzemes. Iepazīstināšu daļa. Labdien. Armand, tu esi 22 gadus vecs jaunietis. Jauns jaunietis. Tu izklaidēji savu publiku sociālajos tīklos ar smieklīgiem video, un es teiktu, ka tu arī ļoti daudz publicē šos te challenges, izaicinājumus. Jā, tā tiešām arī ir. Nu, tas ir viens no elementiem, kas viennozīmīgi ļoti lielā mērā aizpilda to saturu, kurus veidoji priekš sociālajiem tīkliem. Jā, viennozīmīgi. Un mums studijā ir arī Kristaps Putniņš, kurš arī ir aktīvs sociālo tīklu lietotājs. Kristapam ir 17 gadi. Un starp citu, interesants fakts, ka Armands un Kristaps ir draugi, kas, es domāju, padarīs šo diskusiju vēl interesantāku, jo tā būs patiesa, neuzspīlēta. Un Kristaps savā Instagram kontā vairāk publicē bildes ar savu mākslu, ar savu aizdraušanos, tā ir fotografēšana. Es pat teiktu, jūs abi kaut kādā ziņā izpaužat savu mākslu. Jums abiem šī te ir māksla, bet Kristaps to dara mazliet citādāk. Vai tā ir, Kristaps? Es teiktu, ka jā, jo Armands iziet vairāk uz to humoru, un es koncentrējos tieši profilā savā uz bildēm, taču storijos tā kā bieži vien gribu izpaust arī to smieklīgo humoru, ko Armands arī savā profilā veido. Var piebilst? Jā, protams. kas interesanti, reāli mēs ar viņu iepazināmies tikai pagājušā gada pavasarī. Un pirmajos mēnešos reāli tu neko tajos storijos tādu netaisīji, bet kaut kā pamazā manā, manuprāt, ietekmē reāli. Tā arī bija, nu, kad viens no tā kā elementiem tagad arī ir tas, ko tu taisi storijos, jā, tās rēcīgās lietiņas. Tad tu darbojies ne tikai kā iedvesmotais sociālajos tīklos, bet arī reālajā dzīvē. Tu iedvesmo savus draugus. Viennozīmīgi. Un ne tikai draugus, bet arī svešinieks, jā. Un Armand, pastāsti, tu esi aizrāvies ar ļoti daudz challenge izpildīšanu. Pastāsti, nosauc, kādus no tiem, cik tie ir bijuši. Nu, ņemot vērā to, ka es šo jautājumu jau zināju, ka būs tāds jau iepriekš, es esmu sagatavojies un es varu nolasīt, tos, kurus es atcerējos, kurus es izpildīšu, jā. Tad savā laikā bija tās challenge plankings, tad bija mannequin challenge, lemon challenge, asā pīpara challenge, Floris Lava, Harlem Shake, Silly Salmon, Zaptas challenge, Bottle Flip, Kiki, Do You Love Me, fake IKEA darbinieks, kas īstenībā vairāk vienkārši par to IKEA tēmu kā tādu, ka bija aktuāli kaut kādu pirms jau kādu ilgāku laiku. 3-4 mēnešiem, kur atvērās IKEA. Ka tagad visi tur IKEA tur vai nu panākt palikt vai kaut ko tādu. Un tad ļoti, ļoti daudz ir Instagram challenge, kas varbūt pat nav tādi trendi visā pasaulē, bet jebkurā gadījumā tie skaidrs kā challenge. Tā kā tur ir patsmetiem challenge, kurus es esmu izpildījis. Ar ko tas sākās? Kāds bija pirmais challenge, kuru tu izpildīji? Oi, nu gan, tu pamet mani zem vilcienu. Pirmais challenge varētu būt tāds ar lielāko bumu. Ņemsim, zinat ko, mannequin challenge, kas arī bija, un tas sanāk, īstenībā mums nebija tik sen, bet kas arī iedeva ļoti, ļoti daudz skatījumus. Un tā arī viena no lietām, īstenībā, kāpēc es daru challenge, manuprāt, tu varētu arī tam iespējams pat piekrist, tu varētu piekrist, ka, ja tu esi, piemēram, tāds satura veidotājs sociālos tīklos vai viģīgs, vai esi kaut tādu, tad, ja tu taisi par treninīgām lietām, tad automātiski tu vari dabūt vairākas reizes vairāk skatījumus.
Kristap, pastāsti, vai tu esi pildījis kādu no challenge'iem? Es neesmu pildījis īsti tos, kur ir bijuši tie trendīgie, kas tā teikt pa visu pasauli tiek pildīt, bet esmu pildījis, ko man ir uzdevuši mani sekotāji, kas ir 24 stundās nobraukt ar riteni, ko es izdarīju, ja nemaldos divreiz ātrāk ar gulēšanu visu pa vidu. Var piebilst? Jā, lūdzu. Es piedalījos viņu challenge'ā. Cik es kilometrus nobraucu ar 30. Tev? 30. Jo tā ir viena lietām vismāk, kas rītīgi palīdz. Jā. Jā, vēl esmu izpildījis peldēt ziemā, ko esmu darījis jau trīs reizes, jo visi mans no tā iepatikās. Un vēl... Kas bija vēl? Es jau esmu aizmirsis. Bet kāpēc tu nesako šiem te masu challenge'iem, bet izvēlies sekot kaut kādam citam challenge'iem? Gurīgi sakot, man tā kā tas īsti nepavēlk, jo tie nav tādi iedvesmojoši, var teikt, viņi vairāk tādi tā kā smieklīgi, kas īsti smieklīgi man neliekas, jo dažkārt viņi arī mēdz būt bīstami, kā piemēram Cinnamon Challenge. Jā, es vēlreiz gribēju piebilst to, ka Armands, mums studijā ir Armands un Kristaps, un viņi ir divi draugi, kuri abi ir ļoti aktīvi sociālajos tīklos, un starp citu viņiem ir ļoti līdzīgs sekotājs skaits 5,500. Jā, un pirms divām nedēļām es vienkārši gribu to pateikt, Kristaps arī publiski, ka es pārspēju tev sekotāju skaitā. Ar viņu bildēm īstenībā, jā, viņam ļoti daudz bildes ir viņa taisītas manā profilē. Bet tas ir ļoti interesanti, jo jums ir dažāds saturs, kur jūs publicējat, bet principā auditorija skaits jums ir ļoti līdzīgs. Bet, tuvojoties, ejot uz priekšu, es vēlējos pastāstīt, ka mēs 5LV Instagram kontā izveidojam aptauju, lai pajautātu klausītājiem un 5LV sekotājiem, vai viņi ir pildījuši kādreiz jebkādu no interneta izaicinājumiem. Un tātad rezultāti rāda to, ka 28% jeb 156 cilvēki saka, ka jā, bet ļoti liels skaits 72% jeb 392 cilvēki saka, ka nē. Starp citu no tiem jā bija teikuši lielākoties jaunieši, tur bija arī jaunā mūzikas zvaigzne Patriša, Cindy Lowe, YouTuber. Daudz atbildēja tieši no jaunajiem YouTuberiem, ka jā. Un mēs palūdzām arī dalīties savā pieredzē šos te klausītājs, kāpēc ir pildījuši vai kāpēc nav pildījuši, kas smieklīgs atgadījies, un tur piemēram sekotājs Purņa Sabīne Brand Fox Santa un vairāk citi stāstīja, ka ir pildījuši Ice Bucket Challenge, kurš, ja atceraties, bija viens no pirmajiem challenge'iem, kuram bija kaut kāda vairāk jēga, tas nebija tikai izaicinājums, tas bija vairāk arī, lai ziedotu naudu labdarībai, taču par to nu, daudz arī aizmirst. Un vairāk no sekotājiem pieminēja Cinnamon Challenge, Ice and Salt, Kylie Jenner, Mannequin, daudz no tiem, ko tu jau pieminēji, Armand. Jā. Un, jā, un tieši tāpēc mēs izveidojām 5LV interneta challenge'u top 5. Mēs izveidojām materiālu, kurā mēs apkopojām to ar smieklīgiem video no YouTube. Interneta izaicinājumi ir neatņemams mūsdienu laikmeta fenomens. 5LV Instagram kontā uzrunājām mūsu klausītājus dalīties savā pieredzē ar šo fenomenu. Balstoties uz atbildēm, cita domnīca komanda ir izveidojusi interneta izaicinājumu top 5. Ice Bucket Challenge – uzlai sev uz galvas ledus augstu ūdeni un vai ziedo naudu labdarībai. Iespējams, vienīgais interneta izaicinājums, kuram patiešām ir bijusi kāda jēga. Cinnamon Challenge – 60 sekundžu laikā apēj teikarot tīra kanēļa pulvera, nofilmē un augšupielādē to internetā. Tu sevi pakļausi nopietnam aizrīšanās, vemšanas, plaušu iekaisumu un bojājumu riskam. Izklausās pēc labas idejas. Kylie Jenner Lip Challenge – paņem šotu glāzi, pieliec pie lūpām, sūc. Vēlme līdzināties Kardashian Jenneru klanam novedīs tevi pie neciešamām sāpēm, pietūkuma un nobrāzumiem. Tu īsti neizskatīsies pēc Kylie Jenner, bet pēc neizdevušās plastiskās operācijas upura. Ice and Salt Challenge – uz sava ķermeņa uzber sāli, tam pa virsu uzliec ledu. Tev tas nodrošinās skaistus apdegumus un kaifīgu deguma sajūtu. Vai tas ir tā vērts? In My Feelings jeb Kiki, Do You Love Me? Challenge – sen esi ticis pie sodakvīts? Vēlies gūt jaunas traumas? Panesies līdzi masu challenge'am, uzliec dreigu dziesmu, izkāp no sava auto un dejo. Lai veicas! Vai ātrā popularitāte sociālajos tīklos ir tā vērta, lai darītu lietas, kas apdraud tavu veselību? Kā jūs komentēt to, ko jūs tikko dzirdējāt? Es nebiju redzējis to, ka tajā In My Feelings, nu tas Drake, tās dziesmas challenge, kad ieskrēja stabā. Un es nebiju padomājis par to, ka par to arī var dabūt sodu. Tieši tā, tu izkāp no savas automašīnas. Jā, jā tas ir reāli bīstami. Tu apdraudi savu veselību. Vai tev, Kristap, ir gadījies, tev ar man ir gadījies kaut kāds interesants atgadījums, pildot kādu no challenge'iem? Es tagad vismāk domāju, ka es laikam vienmēr esmu noturējis tādu robežu, lai es ne pats satraumētos vai nenotikt nekas tāds ārkārtē. Tāds, jā, liels. Līdz ar to es tādā diezgan mierīgā līmenī esmu to visu tā kā izdarījis. Nav nekā tāda crazy interesanti. Vienkārši izpildies tas challenge pēc noteikumiem un neaizskrot nevien citu.
Bet tu iepriekš arī minēji, ka jaunieši to dara principā, lai, jo trendi panes līdz lielu auditoriju, tādā ziņā, ka ar šiem te challenge'iem ir iespējams piesaistīt lielu skatītāju skaitu. Tas ir tikai atpazīstamības dēļ, tas viss tiek darīts. Nē, nu, kā vispār viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc es vispār pildu challenge'us, ir tāpēc, ka tas mani padara interesantāku ikdienu. Tas palīdz izkāpt no komforta zonas, vai dzīvēm vienkārši tā kā liek tev izkāpt no komforta zonas. Un tad varbūt tā trešā lieta arī ir skaidrs, ka vienkārši tu arī obligāti ielic tajā pūlī, tajā vilnī, un dabūn arī sev to daļu artaviņu, daļu to kā saka, to auglī, to uz savu kanālu. Nu, tīri sakotāji skatījumi, mēs par to runājam. Kā tā? Kristap, kāds ir tavs viedoklis par tikko dzirdēto un redzēto? Tā, kad es pildu savus izaicinājumus, labprāt izbaudīt adrenalīnu devu, tāpat tas ir tā iziešana no comfort zones, bet man bieži vien tas adrenalīns saistās kaut kādām bīstamām lietām, taču ne ar tām, ko es redzēju, jo tās ir tādas veselībai bīstamas, vai tas, ka tev izkāpt no mašīnas, tev ir pretī braukošu mašīnu noteikti, ja tu viņu neredzi. Tāpat arī Ice and Salt Challenge, tu principā apdedzini savu ādu, tas nav vairs smieklīgi, tu sev traumē. Es uzskatu, ka tas ir slimi, tas, ko mēs redzējām tajā video, ir pilnīgi atklāti. Tāpat tās arī lūpas, kāds un tā labums. Jo tāpēc, ka tur aiziet tiešām, tad laikam cilvēkam vienkārši ķermenis ciet, nu jo, hei, tiešām. Ja tu apzinies, ka uzliek to sāli un led, ka tu dabūsi to uguns uz to apdegumu, tas ir moments, kad prātīgi nāc mājās. Un tad ir jautājums, vai mēs spējam nodalīt robežas, vai nespējam. Nu, lūk. Par šo un vēl citiem līdzīgiem tematiem turpināsim runāt pēc mūzikas. Klausāmies. Saruna platforma Cita domnīca. Sveiciens visiem klausītājiem! Mans vārds ir Monika Martinso un ēterā raidījums Cita domnīca, kurā šodien runājam par interneta izaicinājumiem. Un tieši tāpēc studijā ir divi viesi, divi jaunieši. Viens ir 22 gadus jaunais Armands Jaundzems, kurš ļoti aktīvi darbojas sociālajos tīklos, publicējot smieklīgus, interesantus video, to skaitā arī dažādas izaicinājumus. Sveiciens visiem klausītājiem! Cita domnīca! Studijā ir arī Kristaps Putniņš, 17 gadus vecs jaunietis, kurš arī aizraujas ar izaicinājumiem, bet mazliet citādākiem nekā Armands. Tie vairāk ir kā nopeldēšanās augstā ūdenī, došanās mežā, un starp citu viņš arī fotografē. Sveiki! Pirms mūzikas mēs parunājām par dažādiem internet challenge'iem, kur parādās visā pasaulē, un tagad es vairāk vēlos vērst uzmanību uz tiem, kas ir tieši Latvijā. Un palicis prātā ir tikai viens challenge, kurš bija pamanāms sociālajos tīklos nesen Latvijā, tas bija Ozola Zaptes challenge. Tām omītēm, kas šo raidījumu skatās video formātā, lūdzu novērsieties, jo tūlīt būs ļoti skarbi skati. Es un Ksandvarēts nofilmēja labu video, un es domāju, ka ir jāturpina šis challenge, ir jāturpina. Nākošie piedalās challenge'ā Roach, Armis un arī Lauris. Aiziet, mēs varam to garšīgo Zapte! Jo, Kaidī, kurš tās vienkārši sliku maizi? Ok, varam uzlikt bišķiņ Zapte virsū? Nākamo šajā challenge'ā es izaicinu Kozmenu, Niklāvu un Roju. Tikko uzmanību versām tam, kā viens no pašmāju hip-hop zvaigznēm Ozols izveidojas bija Zaptes challenge, kurā aicināja jauniešu lietas sev uz galvas Zapti. Armands, es saprotu, ka Ozols šo te challenge un izaicinājumu veidoja tāpēc, lai reklamētu savu jauno dziesmu. Kāpēc tu to pildīji? Nu labi, mēs varam vienkārši pusreiz pateikt iekšpusi, jā, vai drīzāk kā aizkulises kāds notik, viņš man pats bija jautājis, vai tavuprāt šis challenge varētu aiziet. Un es viņam teicu, ka jā, jo tas ir nu, vienkārši būtībā muļķīga lieta, jo nu, kāda jēga ir no tā, ka tu uzliet to Zapti uz galvas. Un tā kā man patīk Ozols, es teicu, jā, taisi un aiziet. Nu, uzliet to Zapti, izaicināja tos pāris cilvēkus, jā, bet diemžēl neviens no viņiem neizpildīja. Visādi citādi darīt to, tāpēc, ka man patīk darīt muļķīgas lietas. Vai tev Ozols par to samaksāja kaut ko? Jo tev storijā ir palicis. Nesmaksāju. Bet tev stāv šis te story highlights ar Zaptes challenge. Tas ir normāli, man highlightos stāv visas lietas, kas uzskatu par tādām, kuras ir vērts noskatīties arī vēlreiz. Tā kā easy. Bet, diemžēl, tas challenge neaizgāja. Mēs gan laikam, nu tika laikam Delfos bija rakstiņš kaut kas tāds. Bet mana doma, kāpēc varbūt tas challenge neaizgāja, ja tu redzēji tā uzmanīgi vērīgi to story, kur viņš ielika, viņš uzrakstīja hashtag Zape
challenge. Ah, tāpēc, tāpēc, varbūt tā. Tāpēc, varbūt. Tāpēc, ka citi cilvēki sekoja zapu. Jā, jā. Bet vienkārši arī tā, ka tev jāizterē vismaz eiro vai pat vairāk, lai to zaptu uzgāstu, vai arī tad tiešām jānozog no omis pagriba. Un neviens negrib sadusmot domīt. Kristap, ko tu domā par šo challenge? Domas tā dalās laikam ar mani, jo īpaši smieklīgi tas neliekās, taču ja man kāds izaicinātu, es to būtu izpildījis, bet man neizaicinātu, kāpēc to nedarīju. Tā kā es pats to neizvēlētos darīt. Armand, kāpēc tu neizaicināji Kristapu? Pilnīgi atklāti. Es izaicinu, piemēram, man bija arī viens challenge, uz kuru man izaicināja Lauris Zalāns, un es izaicināju attiecīgi cilvēks, kas ir nu, vairāks pakāpienas augstāk par mani, un tur toreiz bija skutels. Līdz ar to es gribu uzreiz, lai tas challenge, ja viņš aiziet, tad viņš aiziet jau ar manu nākamo to izaicināto cilvēku, bet nu, nenostrādāja, jā, tas pārāk dūlas lietas ir. Un Armand, es atceros, ka es ar tevi iepazinos pirms 5 gadiem Geto TV-sejas atlasē, un kopš tā laika es atceros, ka tu savā Instagramā publicē tiešām ļoti daudz šos tas smieklīgos video. Vai tu esi izpētījis, uz kuriem video vairāk panesās cilvēku, uz kuriem mazāk? Uz kādiem postiem vairāk, uz kādiem mazāk? Nav formulas. Pa lielam tas ir baigi... Nu, tur ir tā, ka kā aiziet, aiziet. Nu, tur ir kaut kā tie maģiskie pāri šēri. Arī tagad Instagramā var šērot pa storijiem. Un ir viens tāds vienkārši bums un aiziet. Jā, nu, labs piemērs man ir... Bija tikko tā Kendama vai ne, ir populāra šobrīd, un es uztaisīju vienkārši mazu montāžiņu ar to, kā es spēlēju Kendama tramvajā, un tur bija bāc 25 tūkstoši vai kaut kas tāds skatījumi. Nu, pa lielam, es saku, pirmais, kas noteikti aizies, ir vienkārši tas, par ko visi runā šobrīd. Un, ja vien tu esi kaut drusiņu kvalitīvi viņu uztaisīs, tad arī aiziet, bet visforšākais variants tad, kad aiziet, vienkārši tas, ko tu radi. Pilnīgi vienalga par trendiem. Tad tas pats labākais. Vai tu esi pats radījis kādus izaicinājumus? Es pats izaicinājumus radījis neesmu. Vai, Kristap, tu esi radījis kādu izaicinājumu? Es neesmu, bet es gribētu iesākt kaut ko orģināli, kas tā teikt nav ne Latvijā bijis, ne vispār pasaulē. Kāds, bet man kāds... čoms ir izaicinājis tagad visu pasauli, ne, bet Latviju, Lauris Zalāns. Jā, tas ir dejošanas ir... izaicinājums. Jā, to arī esi dzirdējis. Jā. Jā, nu tā tad dejošanas izaicinājums. Tā kā es uzskatu, ka to tā baigi... Ne, nu var arī, protams, mākslīgi radīt, jā, bet tam ir vienkārši jāatnāk tā brīvi. Jā, ja tas ir kaut kas tāds, kas vienkārši tev iekšā ir un piedzimst un iznāk ārā, tad tas ir kaut kas labs. Bet tā vienkārši sēdēt mājās un uz lapas rakstīt, kas varētu būt tagad nākamais challenge, uz kuru viss pavilktos. Es domāju, ka tas tā baigi nestrādā. Jā, tas ir kaut kā tā vienkārši atnāk. Un lai saprastu, kāpēc jaunieši seko šiem te izaicinājumiem, kāpēc seko šiem te trendiem, mēs aicinājam psihoterapeitu, jauniešu psihoterapeitu Andi Užānu iesūtīt savu komentāru. Klausāmies. Šādi izaicinājumi varbūt ir saistāmi ar to, ko varētu saukt par savas grupas identitātes meklējumu. Kopš pagājušā gada 50. Gadiem pastāv tāds uzskats, ka katra paaudze cenšas izveidot no sākuma savu identitāti. Tajā ir iesaistītas jaunās tehnoloģijas, un paudze mēģina izdarīt kaut ko pa savam un citādāk. Tie palīdz izveidoties no sākuma grupas identitātei, un tad no tās tālāk nu, uzskats ir, ka veidojas cilvēka paša individuālā identitāte. Daļa no šiem te izaicinājumiem ir nu, ar tādu dzīvībai bīstamu raksturu. Daļai tā ir vairāk izteikta, daļai ir mazāk izteikta, un riskantā uzvedība arī ļauj atrast kaut ko jaunu, ko kāds cits nav darījis. Es domāju, ka lielās līnijās šie fenomeni varbūt nav atšķirīgi no kādiem citiem fenomeniem, kas ir novēroti iepriekšējās paudzēs, tikai vide šobrīd ir citādāk un vide ir pavērusi jaunas iespējas. Tātad mēs sapratām to, ka paudze vēlas veidot savu identitāti. Kristap, man jautājums tev, kā tev šķiet, vai šajā laikā, kad veidojas masu identitāti, vai nepazūd katra atsevišķa cilvēka identitāte? Tavam teikumam pilnībā var piekrist, jo pazūd pašu cilvēku unikālā identitāte, ja tu seko tiem trendiem un tūkstošiem cilvēku dar vienu to pašu, tad kā veidos teikt viens un tās pašas īpašības, manuprāt. Tā kā būtu pašam jāuzsāk kaut kas jauns. Un tad varbūt arī pazūd tas, ka pats tu īsti tā kā neizveido savu trendu, bet tu seko līdz citiem trendiem. Nē, bet vari, es uzskatu, ka gan tā nav, nu, ka tu vienkārši pazūd tajā masā, jo jebkurā gadījumā tu atšķiries. Nu, un sevišķi Latvijā to tik viegli izdarīt, tāpēc, ka mēs esam salīdzinoši arī maz, un vairāk mums tomēr ir tādi, kā saka,
tiešām pelēki. Un tehniski, ja tu pildi tos izaicinājumus, manuprāt, var tā kā attīstīt sevi kā cilvēku, jo tu izēji no komforta zonas, un to būs vieglāk tālāk dzīvē. Jā, bet... un es piemēram domāju to, ka izpildot katru to challenge, tu tomēr izveido to savu identitāti, un viņa jebkurā gadījumā būs īpaša un individuāla. Nu, tādā ziņā, jā, jo katram ir tas savs domāšanas veids, bet kaut kādās lietās varbūt tomēr ietekmē to, ka viņi būs nedaudz kopīgi. Nu jā, mūs viss vieno tas, ka mēs esam dīvaini šajā paudzē. Bet kā saglabāt savu identitāti? Kā nepazust? Nu, vienkārši es domāju, ka tas ir jāizdara katram individuāli mājās, ieslēgušamies četrās sienās un nostādot, vai es nezinu, uz lapas uzrakstot, kāds tu esi, kas tu esi, kas... Un tad tu tālāk var iet pasaulē un, kā saka, filtrēt, ko laist sevi iekšā, ko laist caur sevi, un tad arī viss būs kārtībā. Bet es domāju, ka jauniešiem ir īpaši ir ļoti grūti saprast, kas es esmu, kas es gribu būt, un ir šie te challenge izaicinājumi, kur viņi pamudina kaut ko darīt, un kā jau psihoterapeits Andis Užāns teica, ka šie te izaicinājumi var kļūt arī bīstami. Un kur tad ir tā robeža, ka tas ir fun un ka tas kļūst par jau kaut ko bīstamu? Jo, piemēram, bija jāatcerēties tāds zilā vaļa izaicinājums, kurā jaunieši tika pamudināti dažādām lietām darīt sev pāri, arī pašnāvību. Tas ir arī interneta izaicinājums. Tas ir, jā, principā pārraudzis no kaut kā ļoti vienkārša. To starp citu arī izdomāja psihologs. Tā ir spēlēšanās ar cilvēku psiholoģiju vienkārši. Jā, viņš... ar mūsu baigi viegli spēlēties, man šeit mūsdienās ir ar smadzenēm. Un kā jaunietim saprast, nē, šim es nesakošu, jo tas ir jau too much, tā kā par daudz, tā kā tu teici, ka tur, kuru uzliek ice and salt, tas ir jau par daudz. Un kā jaunietim saprast, nē, šo es vairs nedarīšu? Nav gadījumā tā, ka tas sāks vienkārši ģimenē, no audzināšanas. Kaut kā tā, nē, skolās vērtības, kuras tevi ieliek, man šķiet, ka tās arī. Bet tagad mūs tik ļoti... Vispār, ka, nu, te, vienā, tu vēl mācies skolā, ja? Ka jūs jau esat tādu, kuras es vispār nesaprotu. Jūs esat cita paudze vispār un dīvaini. Tā ir online paudze, tā ir ļoti viegli ietekmējama paudze, jo viss, ko online paudze dara, tā ir pavada internetā. Principā tā tad jebkurš challenge, jebkurš izaicinājums ļoti, ļoti iespaido. Kā tu saproti savā kontā publicējot ar mani, piemēram, ka tu iedvesmo citus cilvēkus, un kā tu neaizēji par tālu, lai izaicinātu uz kaut ko neadekvātu cilvēku? Es īstenībā pieminēšu laikam tikai vienu lietu, uz ko es izaicinu cilvēkus, darot to pats, ir iepazīties ar svešiniekiem, rekur dzīves piemērs. Yes, theory. Pavasarī iepazināmies, un mēs esam rītīgi labi čomi tagad, jā, vasarā tik daudz piedzīvojumu bijuši. Kā jūs iepazināties? Instagramā? Reach out, man patīk tavs stāvs, man patīk tavējais uztaisma kaut ko kopā. Tāds noteikti. Un tas ir tas, uz ko es izaicinu latviešus, jo manuprāt, citām tautām tas laikam nav tik liela kā problēma. Jā, tā katrai, ir viena no galvenajām. Katrai lietai ir savas gaišās un savas ēnas puses. Es domāju, ka to mēs saprotam, vienkārši mēs to apzināmies. Bet es vienkārši domāju par tiem jauniešiem, kuriem vēl nav izveidojies šāds viedoklis, tāpēc arī mēs veidojam šo raidījumu, lai palīdzētu tādam veidoties. Es viņiem iesaku noskatīties Bird Box challenge, un tad, lai viņi pēc tā nolasa, vai viņi grib sakot līdz pilnībā visiem, kas notiek internetā, un atdarināt to vai negrib, jo tur konkrēti bija, ka čaļi tur ar acīm ciet staigāja pa centru, un tur nokrita pa trepēm, tur gan mašīnas nobrauc maz bērni, tu skrien sienās un viss kaut kas tāds. Tad ir jāizvērtē, kam tu seko. Mans vārds ir Monika Martinso, PCLV ēterā raidījums Cita domnīca, mēs klausāmies mūziku, un tad atgriezīsimies pie tevis. Saruna platforma Cita domnīca. Ēterā raidījums Cita domnīca, kurā šodien runājam par interneta challengeiem, un tieši tāpēc studijā ir divi ļoti interesanti un forši jaunieši, kur dalās ar savu pieredzi. Viens no tiem ir Kristaps Putniņš, 17 gadus vecs jaunietis, kurš īsti neaizraujas ar masu challengeiem, bet publicē savā Instagramā dažādus citus challengeus, kuriem viņu izaicina viņa draugi. Sveiks, Kristap, vēlreiz. Un sveiks, Armand. Armands ir otrais viesis studijā. Viņš ir 22 gadus jauns jaunietis, kurš savā Instagram kontā publicē dažādas smieklīgas video un arī seko līdzi vairākiem masu izaicinājumiem. Labdien, Cita domnīca. Es vēlētos jau tuvoties raidījumu nobeigumam, un tāpēc vēlētos izvirzīt kaut kādas secinājumus, par ko mēs šodien esam runājuši, par ko mēs esam sapratuši. Tātad mēs runājām par masu challengeiem, ka vajag izvērtēt, kam tu seko. Kāpēc tu seko, kāpēc tu tos pildi, un jā, noteikti vēlreiz parunāsim par to, kur ir tā robeža, kā saprast, kad ir par daudz, Armandu. Es teiktu, ka tās pāris lietas, kuras jāņem vērā, ir, lai saprast, ka, nu, priekš manis, ka tiešām ir par daudz un nevajag, ir tas, ja
tev tas nodara sāpes, tādā veidā tu apdraud citus, un tu vienkārši izskaties pēc idiota to darot. Tad nevajag pildīt. Jā, tie trīs, tā kā tie, manuprāt, kritēriji, pēc kuriem var nolasīt, ka nevajag. Es tā domāju, jā, tad diezgan vienkārši. Es izdomāju challenge alternatīvu, iemācies mūzikas instrumentu. Challenge, iedomājies, iemācies mūzikas instrumentu, jā, tas ir alternatīva. Vai izlasi grāmatu. Nelej sev uz roku, neber sev uz rokas sālu un neliec ledus gabalu, bet iemācies johēdīnu nedēļas laikā ģitāru spēlēt. Mūsdienās īstenībā ir labs tas, ka izlasīt grāmatu, pēc ļoti maz cilvēklās grāmatas. Oh! Jā, īstenībā labs izaicinājums. Grāmatu lasīšanas challenge, piedries? Vai ne? Iedomājies. Tāds reāli varētu būt mēs pirms tam, ar mēs visi. A, jā. Un pirms tam, kamēr mēs klausījāmies mūziku, mēs runājām par to, ka būtu forši izveidot arī savu challenge citas domnīcas laikā. Mēs nonācām pie tāda secinājuma, ka mēs vēlētos izveidot, sekot Kristapa Putniņa izveidotajam jau challengeam par picas uzdāvināšanu draugam. Ja tas būtu pizza challenge, ka tu aizēji vienkārši pie drauga un uzdāvini, nē, uzcepi viņam picu, tu aizēji pie viņa ar mīklu un cep picu, jā? Mīklu un visiem ingredientiem. Un jo, jo doma tāda, ka es saprotu, ka man īstenībā patīk iepriecināt kā draugus, ka man tas sagādā prieku, un saprotu vienkārši tas, ko es gribu darīt, un bieži vien tagad nedēļas nogalēs vienkārši atbraucu draugu un uzsākt pīcu. Tātad tas būtu ļoti labs izaicinājums, kuram sekot klausītāji tieši tev. Paņem vienkārši pīcas mīklu, izdomā, pie kuru draugu tu brauksi, uzvan noteikti pirms tam, lai nu neierodies. Vai jau tā viņam garšo ananāsu? Un noskaidro, viņš ir vegetāriets, bet ja viņam garšo ananāsu, tu vienkārši nebrauc pie viņa. Ļoti labs secinājums, bet vēl par secinājumiem runājot, noteikti, ko vēl jūs esat sapratuši šī raidījuma laikā, Kristap, pastāsti? Esmu sapratis, ka jāpild vairāk izaicinājumu, jo Latvijā īstenībā tas, man liekas, ir, tā ir ļoti pozitīva lieta, var tiešām daudz cilvēkus iegūt un, teiksim, latviešu vidū izmainīt viņu domas, jo viņi, kā jau Armans pirmīt minēja, latviešu vairāk tādi tikai palēka cilvēki, arī man tas tā nedaudz šķiet, ka viņi vairāk tā kā pulcējas tajos savos draugu lokos. Man šķiet, ka vajag tev visu laiku tā kā iegūt jauns draugs, un tā ir ļoti liela tā kā pieredze uzzināt citu cilvēku stāstus un vispār viņu domāšanu. Viens no lielākajiem secinājumiem šodien noteikti ir tāds, ka katrai lietai ir sava gaišā un sava tumšā puse. Izaicinājumi ir forši. Mēs paliekam pie tā, ka izaicinājumi ir forši, jo tas padara tev pozitīvāku, atvērtāku, draudzīgāku, tu iegūsi sev vairāk draugus. Un taču ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgam, izvērtējot, kuram no tiem tu seko. Nepanesies līdz pilnīgām muļķībām. Izvērtē, izvērtē un vēlreiz izvērtē. Un man šodien ciemos studijā bija divi forši cilvēki. Kristaps Putniņš, 17 gadus vecs jaunietis. Un Armands Jaundzemes, 22 gadus jauns jaunietis. Sveiciens visiem, cita domnīca. Kristaps ir vecs, tu esi jauns. Jā, viņš mūsu attiecībās, starp citu, ir vecāks un nobredušāks. Starp citu, tiem, kas ir aizmirsuši, Kristaps un Armands ir draugi. Kopš pavasara pagājušā. Viņi iepazinās internetā. Iepazināmies ar manu metodi. Iepazīsties ar svešinieku un neies kā parastais latvietis. Ļoti forša ideja. Tiešām es domāju, ka no tevis var ņemt piemēru, Armandu, vienkārši. Beigsim būt pelēkie latvieši, jā. Iesim ielās, smaidīsim, draudzēsimies un tāpat turpināsim Kristapa Putniņa iesākto izaicinājumu. Pizza aizbrauksim challenge. Pie draugu, uzcepsim picu. Tas saucas pizza challenge. Gaidam arī tavu iesūdīto video, kā tu to izpildi. Var ietagot Kristapa Putniņa, var ietagot Armandu Jaundzemi, var ietagot PieciLV. Ne? Un, tā viņa nav Instagram. Un gaidīsim tavu video. Paldies visiem, kuri klausījās šo redījumu cita domnīca. Bija tiešām interesanta saruna ar diviem jauniešiem par ļoti aktuālu tematu. Un nākamais redījums jau pēc nedēļas, kurš būs sieviešu dienas noskaņā ar tematiku, kāds ir 2019. Gada sievietes portrets un par wow. dzimumu vienlīdzību, jo ar šiem jautājumiem es domāju, ka mēs arī saskaramies ļoti bieži pēdējā laikā. Man patīk sievietes. Tā kā tu klausīsies noteikti nākamo raidījumu. Un es iepriecināšu visas sievietes, nu, cik man budžets atļaus un idejas, bet gaidiet mani ielās. O, cik jauki. Mans vārds ir Monika Martinso, paldies, ka tu klausījies šo raidījumu cita domnīca. Mēs tiekamies jau pēc nedēļas. Atā! Saruna platforma Cita domnīca.